Mēs piedāvājam klientiem unikālas virtuālās tūras un virtuālos ceļojumus. Mūsu virtuālā tūra ir unikāla ar to, ka tā ietver sevī ne tikai 360 grādu panorāmas kaut kādā galerijā, bet tā ietver reāli skanētu telpas ģeometriju. Telpas ģeometrijas skenēšanas priekšrocības ir tādas, ka mēs varam veikt telpas uzmērīšanu, mēs varam eksportēt 3D modeli un mēs šo 3D modeli varam arī apskatīties. Un mūsu virtuālās tūras ir ļoti viegli lietot un publicēt. Publikācija notiek gluži kā ar jebkuru web video, piemēram YouTube, tieši tādā pašā veidā tiek publicēts arī mūsu tūras. Serveriem netiek uzlikta nekāda slodze, jo visi dati atrodas mākoņu servisā. Mūsu klienti ir ļoti dažādi. Mēs esam veidojuši tūras sākot no viena automobīļa, beidzot ar visu meža parku lielo estrādi. Uzņēmumu 3D 360 viens no trumpiem ir arī virtuālās tūras izvietošana Google Street View. Grūti ir definēt tieši vienu konkrētu nozaru, kurā ir nepieciešams šis mūsu produkts, bet var kā piemēru minēt piemēram viesnīcas. Viesnīcās ļoti ir ērti parādīt, kāda ir apkārtējā teritorija, kāda ir numuriņa, kādas ir labierīcības, dušas, spā zonas, peldētavas. Restorāniem šī virtuālā tūra noderīga piemēram, tad, kad cilvēks aiziet, apsēžās konkrēti virtuāli pie galdiņa, apskatās riņķī, vai viņam šis skats patīk, un uz galdiņu nospiežot klikšķi un pierezervē savu galdiņu. Šis produkts ir arī ļoti noderīgs arhitektiem un inženieriem. Mēs varam eksportēt šos datus ārā kā OBJ failus vai jebkurā citā formātā E57 piemēram, un šos datus nodot piemēram inženierim, dizainerim, arhitektam, lai veiktu pēc tam tālākas vizualizācijas. Aicinu jūs apmeklēt mūsu mājaslapu. Mūsu mājaslapā ir visa nepieciešamā informācija, atbildes uz principā visiem jūsu jautājumiem un ļoti daudz skaisti sarakstītu blogi par dažādām nozarēm.